nu ko, visādas mazas skultūriņas. Faraons, izraktais eņģelītis. Noteikti jau panāktas skaisti, kad apgaismo. Tad ir faraona tēma, cik es saprotu šeit ir. Un lielās būs citā vietā ir. Ļoti skaisti. Vai arī tas no kā nesanāca ledus skultūras. Latvijas ordenis. Smuki. Šeit tie maziņi tikai. Lielie vēl priekšā gaidāmi. Viss ir apgaismot, kā redzēt stāv uz tādas gaismīgi lejā. Kas apgaismo? O, mūsu tautas meita. Čau, Maruša. Aiztikt to nedrīkst, bet nu... Kam tagad ieba? Kāda būs jāiztiek? Jā, te vairāk latviešu tēmas, kas saprotu. Man aktīvi noteikti būtu labāk redzams. Tā. Tas ir parauga demonstrēja, ko tā esi no sākuma. Tad iesim uz lieliem, tad papētīsim lielos. Smuki. Zīlons indīs.